Dieva tā mīlestība, Kristus žēlestība un svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem, kad ieklausāmies vārdos no Jāņa evaņģēlija 6. Nodaļas, no 51. Līdz 58. Pantam. Es esmu dzīvā maize, kas nākusi no debesīm, kas ēdīs no šīs maizes, tas dzīvos mūžīgi. Un maize, ko es došu, ir mana miesa, kas dota par pasaules dzīvību. Tad jūdi savā starpā sāka strīdēties, sacīdami, kā viņš mums var dot ēst savu miesu. Bet Jēzus tiem sacīja, patiesi, patiesi es jums saku, ja jūs neēdat cilvēka dēla miesu un nedzerat viņa asinis, jums dzīvības nav sevī. Kas bauda manu miesu un dzer manas asinis, tam ir mūžīgā dzīvība, un es to uzcelšu pastarā dienā. Jo mana miesa ir patiesa ēdiens, un manas asinis ir patiesa dzēriens. Kas manu miesu bauda un manas asinis dzer, paliek manī, un es viņā. Itin kā mani sūtīs dzīvais tēvs, un es esmu dzīves tēvā, tāpat arī tas, kas mani bauda, būs dzīves manī. Tāda ir tā maize, kas nākus no debesīm, ne tāda, kādu ēduši mūsu tēvi, jo tie ir miruši. Kas šo maizi bauda, tas dzīvos mūžīgi. Āmen, aleluja! Mīļais debes tēvs, tava mēs šajā brīdī esam. Lai tavi vārdi, tie uzrunā mūs, stiprina, pabaro, jā, un arī dzīves dara. Jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ir laikam tēmas Bībelē, no kurām nevar aizskriet, no kurām nevar izvairīties, paskriet prom garām. Ir tēmas, kas nāk atkal un atkal. Un lai gan tev liekas, ka tu esi jau visu sapratis, divreiz, trīsreiz, četreiz dzirdējis, tās tomēr nāk atpakaļ. Tā tas ir ar dzīvības maizes tēmu. Nu jau trīs svētdienas pēc kārtas, Jēzus vienā elpas vilcienā, Jāņa evaņģēlijā, 6. Nodaļā, runā par maizi un par sevi kā dzīvības maizi. Trīs svētdienas pēc kārtas. Nu jau 21 reizi būs atskanējis vārds maize. Gandrīz katrā teikumā maize. Tā vien liekas, ka tas gandrīz vai ar nodomu. Ja nu tu tomēr kaut ko esi palaidis garām. Ja nu tomēr tu kaut ko būtisku nesaproti. Maize, maize, maize. Ēd šo dzīvības maizi. Un tad nāk vēl šodienas vecās derības lasījums, kur pati gudrība saka, neesi nejēga, nāc un ēd no manas gudrības maizes. Un lasījumā no šodienas vēstules atkal atgādinājums, dzīvo gudri, uzņem sevī barību, kas dod sirds gudrību, gara gudrību, un nevis to, kas tevi apskurbina, kas dod kaut kādas ilūzijas. Es lasu un lasu šodienas tekstus un jūtu. Maize mums māca kādu gudrību. Gudrību, kas mums sevī ir jāuzņem. Dvēseles gudrību. Un tu nedrīkst, tu vienkārši nedrīkst izlikties, ka tu to neesi dzirdējis. Kā tev tapt par maizi? Kā tev tapt par dzīvības maizi? Kā tev būt dzīvam tēvā, tā kā Jēzus to ir piedzīvojis. Kā mums tapt dzīviem tēvā. Mēs visi zinām, ka maizei ir tapšanas laiks. Varbūt mēs nepamanām vai aizmirstam par to, kāds ir šis garais process, lai iemantotu šo dzīvībai, dodošo klaipu. No dzīves sēklas
līdz grauda vālītei, grauda malšanai, miltu saujiņai, mīcīšanai, rūkšanai, raudzēšanai, līdz cepšanai un tikai tad galdā likšanai. Tiešām garš, mēnešiem garš, pat gads paiet no sēklas līdz maizes riecienam. Dievs dod šo svētīgo klaipu mums, apliecinot, ka tas viss notika procesā, un nevienmēr ērtā vai vieglā procesā. Tā bija tapšana, maize top, un tapšana graudam par maizi varēja arī sāpēt. Grauda tapšana par maizi nebija tikai gozēšanās saulītē, tā bija arī iešana caur tumšām naktīm un lietiem, ziemu pat izciešot. Un svarīgi mums, cilvēkiem, ir šo maizes tapšanas procesu atpazīt un savu dzīvi un savu veidošanos, savu tapšanu, dvēseles tapšanu tajā saskatīt. Vispirms saprast, ko mēs sējam ar savām dzīvēm. Ko mēs sējam ar savām dzīvēm. Mums piedzimstot, katra roka plaukstās tika iedota vesela sauja ar sēklām. Sēklas ir dažādas, un tās ir sajukušas. Starp labiem graudiem, miežiem, kviešiem, puķu sēklām ir iebirušas arī nezāļu sēklas. Droši vien, ka daudzveidībai. Droši vien, lai mēs mācītos dzīves ceļā tās atpazīt, izsijāt, izlemt, ko ar tām darīt. Un pieļauju, ka no sākuma mēs vēl nezinām, ka sējot nezāles, nāksies ar tām cīnīties un apkarot, un varbūt iemantot sliktu ražu, nezāļu pārņemt. Tādēļ nāk vilšanās un sāpes, problēmas, grūtības, izaicinājumi, kas būtībā atkārtojas no jauna kā tāds aplis, nespējot pašam ar sevi reizēm tik galā, jo būtībā mēs jau sevi atkārtojam dažādās dzīves situācijās, sējam vienas un tās pašas sēklas. Bet tad varbūt ar laiku mēs sākam jau iemācīties un atpazīt savu sēklu vārdus un nosaukumus. Un ar laiku, jā, ar laiku mēs jau zinām, ka mēs vāksim to, ko sējam. Tu sāc kādā brīdī sevi atpazīt pēc rudzu lauka, kuru pats esi iesējis. Tu sāc sevi atpazīt pēc miežu lauka. Tu sāc saredzēt, kas patiešām ienākās, ja es visu laiku sēju savas vērtības, savus principus, savus nemaldīgos uzskatus. Ja tavās rokās ir sēkla, kuru vārds ir labestība, godīgums, taisnīgums, pazemība, tad ražā iemanto mieru un sirds skaidrību. Ja sējam vienkāršības sēklu, tad pļaujam prieku un spēj pat mazās lietās saskatīt Dieva varenību un Dieva dāsnumu. Ja sējam mīlestību, tad ražā iemantojam izlīgšanu un piedošanu. Ja sējam gaismu, tad iemantojam visu laiku Dieva klātesamības sajūtu. Ja sējam pateicību, tad iemantojam pārpilnības sajūtu. Bet kas notiek, kad sākam sēt nezāļu sēklas, nemieru, naidu, negativitāti, aizvainojumus, ambīcijas, paštaisnību, kad mēs iesējam visu laiku no jauna un jauna savu nedrošību, nespēju uzņemties atbildību, pārākumu sajūtu. Kas no tā viss izaug? Kas notiek, ja mēs nepārtraukti sējam dusmas vai neapmierinātību? Kad sējam augstprātību vai necieņu? Kāda raža no tā tiek iemantot? Un kāda tad vēlāk ir maize no tādiem sētiem graudiem? Sēklas, kuras mēs stādām, tiešām kļūst par maizi, kuru
paši ēdam un kuru citiem dodam nokosties un baudīt. Kad tu saproti, tu jau kļūsti par maizi, kuru cits cilvēks ēdīs un saņems. Tad iznāk gardikumosi, kad mēs viens otram ar sevi dalāmies, un iznākumosi, kas sprūst kaklā, un kurus mums un citiem pat ir grūti norīt, jo tie ir rūgtumu pilni vai pārāk lieli, lai norītu. Pasaulē vienmēr un visur ir dzīvības un nāves mijiedarbība. Mums vajag tikai acis, lai to saskatītu. Tiek iesēts dzīves grauds, un zemē tas mirst. Un no sevis tas tālāk dod jaunu asnu, vēlāk jaunu vālīti, uz kuras vairs nav tikai viena sēkliņa, bet simtiem citu sēku. Ir izaugusi nākamā raža no tevis. Iznāk sevis atdošana nāvē, lai dzīvība tālāk vairotos. Izrādās, ne labais, ne sliktais nekur nepazūd. Vai nu tas vairojās, kuplojās, ja to kopi, vai nu tas iznīkst. Kad tava raža ir ienākusies, tad nāk graudu malšanas darbs. Cik sāpīgs ir šis laiks? Mēs visi zinām, kā sāp šis process. Nu, piemēram, ja manī ir bijušas dusmu sēklas, un es tās esmu sasējusi, un tagad ir ienācis graudu malšanas ienākšanas laiks, un šīs manas dusmas tiek samaltas. Kad es sāku redzēt, ko es esmu ar tām iesējusi, izdarījusi. Ļoti sāpīgs ir šis process. Mēs visi zinām, kā sāp, piemēram, kad tiek samaltas mūsu ilūzijas vai mūsu sapņi, kas kādreiz tika iesēti. Kad varbūt tiek samaltas mūsu idejas, kad varbūt tiek samaltas mūsu redzējums, kā mēs bijām izplānojuši vai vēlējušies savu dzīvi redzēt. Mēs visi zinām, kā reizēm sāp, kad mūsu samaļ slimības vai nelaimes samaļ. Caur Dieva rokām mēs bieži vien tiekam samalti vai pārveidoti. Caur dzīves ikdienu mēs bieži vien tiekam samalti. Un tomēr nekas jau no mums nepazūd. Tas būtiskākais ir tas pats. Jā, varbūt ego tiek samalts. Varbūt mūsu domas vai mūsu griba reizēm tiek samalts. Bet tas būtiskākais jau nepazūd. Grauda vērtības samaltajos miltos nepazūd, tā tur paliek, tā ir tikai citā substancē. Un tā arī Dievs mūs caur grūtībām ir gatavs pārveidot par kaut ko tādu, kuram klāt pieliekot. Nedaudz ūdeni, sāli un raugu veidojas garda maize. Pārveidot. Un tad nāk raudzēšanas laiks. Maizes tapšanā mēs nevaram aizmirst par šo svarīgo brīdi. Cilvēku un dvēseles augšanā. Nobriešanā. Mēs nevaram aizmirst par šo būtisko posmu. To varētu dēvēt par mūsu neziņa laiku vai mūsu kluso laiku. Laiku, kas pieder tikai un vienīgi Dievam. Laiku, kad mēs apklustam un ļaujam Dievam darboties. Tas rūkšanas, raudzēšanas laiks ir laiks, kad Dievs liek mums pagaidīt. Un liek mums nogaidīt, mums paiet nost uz brīdi. Tas ir laiks, kad Dievs liek mums paciesties. Laiks, kurā Dievs ar savu žēlastību mūs raudzē un veido. Laiks, kurā varbūt tu vairs nenosaki pilnīgi neko. Cik svētīgs ir šis posms, bet cik grūts. Jo raudzēšanas laikā tu vēl nezini, par ko tu īsti to. Tu vēl īsti neredzi gala produktu. Un tajā pašā laikā, cik svarīgs ir šis raukšanas brīdis pirms kļūšanas par maizi.
tas tevi sagatavo lielumam, kādu Dievs tavai dvēselē paredzējis. Mēs visbiežāk gribam saīsināt šo raudzēšanas, šo neziņas laiku, bet mēs arī zinām, ja to sasteidzina, tad gala rezultātē maizes klaips ir zaudējis savu spēku un savu potenciālu. Dvēseli nav paspējis iemācīties pieaugt, nobriest, ja sasteidzina šo Dieva doto laiku. Junga terapijas analītiķis James Hillmans ir teicis, ka mūsu dvēsele ir mūsu katra pacietīgā daļa. Tātad mūsu dvēsele mūsos katrā ir tā pacietīgā daļa. Jā, dvēsele ir tā, kura māk būt Dieva laikā. Tas ir mūsu ego, kas steidzina uz priekšu vai palēlina atpakaļ. Tās ir mūsu domas, kas mūs steidzina un rauj uz priekšu vai met visu laiku pagātnē. Dvēsele ir ar mieru, ka tā uz laiku apstājās un Dieva laikā raudzējas, aug. Ļauj dvēselē augt. Un ja es ņemu mīklu un gluži kā raugu iemīdz tur visas savas sāpes un ievainojumus, visas savas cerības un arī izmisums, iemīdz tur savus sapņus un atstāj to visu Dieva ziņā, Dieva laikā tam izrūkt un pastāvē. Pats paiet nost, bez reakcijas, lai Dievs ar to visu rīkojās. Vai tā nekļūtu par labāko recepti, kuras laikā mēs kopā ar Dievu topam par gardāko maizi. Un tad ir tas brīdis, kad kāda rokas tev kā mīklai pieskarās, izveido no tevis kukulīti, klaipu vai sapin tevi bizē, vai kliņģerī, iegravē tevī kādu paliekošu zīmi, veido no tevis kaut ko ļoti unikālu. Svētī tevi, Dieva rokas tev pieskarās, tevi pilnveido līdz galam, līdz tam brīdim, kamēr tu kļūsti par baudāmu maizi šajā pasaulē. Tu saproti, tu arī kļūsti par baudāmu maizi šajā pasaulē. Tādu maizi, kādu bija paredzēta no iesākuma, no dievišķās receptes. Dzīvības maizes potenciāls ir tevī, manī, mūsos visos. Un šodienas raksta vietā Jēzus tādēļ salīdzina sevi ar dzīvības maizi, to svētīto maizi, kas no debesīm dota, kuru ēdot nekad nebūs jācieš bats. Viņš saka, saņem tādu maizi, kļūsti par tādu pašu maizi. Jo Jēzus bija piedzīvojis sevī šo svēto tapšanas brīdi, kad no sēklām, ko viņš caur sevi sēja, viņš ievāc Dieva klātbūtnes, mīlestības un miera ražu. Jēzus nebija baidījies dvēseles klusā raudzēšanas laika, kurā viņš sajustu, ko Dievs īsti vēlas caur viņa dzīvi pateikt. Viņš no tā klusā raudzēšanas laika nebija mucis prom. Viņš bija ļāvies Dievam sevi veidot. Jēzus izgājis cauri visiem šiem maizes tapšanas posmiem. Tiešām kļūst par dzīvības maizi, ko pasauli nu var baudīt un arī kļūt garīgi dzīva. Nevis mirusi pasauli, bet dzīvot ar Jēzus dzīvību un dievišķās klātbūtnes sajūtu. Cilvēci Jēzu var atpazīt, kā Dievs mums ir paredzējis kļūt. Un tas nu tagad paliek mūsu izvēlē. Vai Jēzus kļūst tikai par piedevu mūsu dzīvei, vai par galveno uzturvielu, tiešām par maizi, no kuras barojamies, no kuras uzņemam vērtības un dzīves attieksmes. Un tas paliek arī mūsu izvēlē, par kādu maizi mēs katrs ļaujamies šīs dzīves laikā tapt. Jo mēs visi esam procesā. Maizes
tapšanas laikā. Āmēni!